Re, viss ēters ir te! Ja nevar gāzi piegādāt no Krievijas pa cauruļvadiem, jāmeklē alternatīvas. Viena no tām ir sašķidrinātā gāze. Tur gan visticamāk neiztiks bez sašķidrinātās gāzes termināla celšanas. Bet kur to darīt izdevīgāk, to vērtēs eksperti un ekonomikas ministrija šobrīd četrām kompānijām nosūtījusi piedāvājumu izvērtēt sašķidrinātās dabas gāzes terminālu projektus. Ministrija prognozēja, ka analīze varētu izmaksāt 150 tūkstošus eiro. Plašāk stāsta Māris Kluga. Mājas sākumā valdība uzdeva ekonomikas ministrijai pasūtīt padziļinātu izvērtējumu par diviem sašķidrinātās dabasgāzes termināļu projektiem. Akcijas sabiedrības Skulte LNG terminālu virzīto projektu blakus Skultes ostai un Sijā Kundziņcelas dienvidu projekts iniciatīvu terminālu veidot Rīgā. Vairāk nekā mēnesi ministrija gatavoja iepirkumu noteikumus, vakar uzsākta saruna procedūra. Tas nozīmē, ka pieteikties no malas eksperti nevarēs. Ministrija pati izvēlējusies četrus pretendentus, kam nosūtīts piedāvājums piedalīties atlasē. Subjektivitātes momenta nav. Mēs rīkojamies tā, kā to paredz publisko iepirkumu likumus un tie komersanti, kuriem ir pieredze un kas svarīgi arī speciālisti, jo tur ir gan tehnisks, gan finanšu, gan ekonomiski jautājumi, kur nu, vajadzīgi tomēr liela pieredze. Un tie ir starptautiski uzņēmumi ar labu reputāciju, lai kas, manuprāt, ir svarīgi, lai mazinātu šo te politisko iejaukšanos. Darba uzdevumā esot, piemēram, saprast, cik termināļu izmantošana izmaksātu patērētājiem un cik konkurētspējīgi konkrētie projekti būtu salīdzinājumā ar citiem termināļiem reģionā. Šis nedrīkst ļūt par politiskās tātad, virtuves objektu, un šeit ir jābūt maksimāli izdevīgākajiem, un kas atsauktos arī pēc tam galu lietotājiem, lai mēs kā valsts un kā sabiedrība nepārmaksātu. Tā kā valdība uzdeva ministrijai rezultātu iesniegt līdz 31. augustam, kompānijai izvērtējuma veikšanai būs aptuveni mēnesis. Enerģētikas eksperts Gunārs Valdmans uzskata, ka darbu paspēt šajā termiņā ir iespējams, jo projekti nav unikāli. Kā komplicētāko jautājumu viņš min tiesisko risku izvērtēšanu, piemēram aizsargu joslu tuvumu, ietekmes uz vidi novērtējumu un iespējams tiesvedības ar zemju īpašniekiem. Jo tieši šie varētu būt tie faktori, kas novilcināšanas gadījumā gan sadārdzinās šī te projekta realizācijas laiku, un mums ir precedenti, ka tiešām šie tiesiskie aspekti un tiesvedības un dažādi varbūt neatrisinātie jautājumi var kavēt pat ļoti apjomīgus projektus. Valdmans uzskata, ka termināli būtu iespējams izveidot pietiekami ātri, lai tas jau nākamajā apkurss sezonā spētu piegādāt gāzi. Vienlaiks atzīstot, ka tas būtu ambiciozs mērķis. Māris Kluga, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.